Tagad nākamais būs vairāk tieši par pašu tulkojumu. Un tā būs Sigita Ignātieva, kas ir pētniece. Tā ir viņa Liepājas universitātes lektora un Kurzemes humanitārā institūta pētniece. Jā. Un tagad mēs redzēsim varbūt tieši šajā, kā Ulis tulkoja. Labi, Ignātievs kundze, jums vārds lūdzu. Jā, paldies. Labdien vēlreiz visiem. Tā kā mani interešu lokā ir tūkojošana un stilistika, tad es gribētu šodien pāriet no Ulisa pieejamības Padomju Latvijā un Tamāras Zālītes pie Ulisa teksta pieejamības citās valodās, respektīvi pie tā, kā atveidot tūkojumā vienu no, kā ir atzīts, visgrūtāk tūkojamajām grāmatām rietumu literatūrā. Protams, Ulis ir pazīstams ne tikai ar savu revolucionāro kompozīciju un saturu, bet arī ar neparasto valodu, ar stilistisko dažādību, līdz pat tādiem apgalvojumiem, ka Ulisā satura nemaz nav, ir tikai viens vienīgs stils. Pirmās Ulis nodaļas ir uzrakstītas salīdzinoši tradicionāli, bet sākot no ceturtās jau parādās īpaša stilistika, un jo sevišķi no septītās nodaļas jau var teikt, ka katra Ulis nodaļa ir sarakstīta citādā stilā. No stilistikas viedokļa visinteresantākā ir romāna 14. Nodaļa, kas pazīstama arī ar nosaukumu Hēlija vērši, kurai pievērsīšos arī šodien. Hēlija vērši tiek uzskatīta, starp citu, arī par visgrūtāk lasāmo un vismazāk lasīto nodaļu Ulisā. Hēlija vēršus veido vairāk nekā 30 atsevišķi nenodalīti fragmenti, kuros Joyce imitē un reizēm arī parodē angļu literatūras vēsturi un angļu valodas attīstību. Un viņš atdarina gan konkrētu autora rakstības manieri, gan noteiktus darbus un literatūras žanrus. Nodaļa sākas ar seno romiešu rituālo dziedājumu imitāciju, seko Salustu un Tacitu darbu atdarinājumu, tad anglosakšu perioda tekstu imitāciju un tā tālāk, sekojot literatūras attīstības chronoloģijai. Un nodaļas noslēgumā ir 19. Gadsimta autoru imitācijas, bet pats pēdējais fragments parādē Dublinas krogos runāto valodu Joyce dzīves laikā. Tātad Hēlija vērši nodaļa, kuru reizēm mēdz dēvēt arī par angļu prozas stilu enciklopēdiju. Un šos Joyce imitētos tekstus es turpmāk savā referātā saukšu par hipotekstiem. Un mans jautājums ir, ko tad ar to visu darīt tulkotājiem? Kāpēc iespējas precīzāk pārtulkot Joyce tekstu, parādot gan šo sižeta virzību, bet tai pašā laikā reflektējot par literatūras attīstības vēsturi, par dažādajiem literatūras žanriem, rakstības stiliem, autoru individuālo stilu, kā sniegt šīs norādes uz noteiktu periodu, uz noteiktu literatūras žanru, uz konkrētu autoru darbu, kā parādīt tulkojumā šo intertekstualitāti. Un Hēlija vēršos šis imitācijas fakts, stilu dažādība, valodas vēsturiskās attīstības atspoguļojums noteikti ir tikpat svarīgs kā sižeta attīstība. Ja nesvarīgāka lieluma šī imitācija, iespējams, ir arī pats svarīgāka par sižeta attīstību. Jo tas, kas notiek Ulisā 1904. Gada 16. Jūnijā, Hēlija vēršos ir paslēpts dažādas sarežģītības stila vingrinājumos un daudzos fragmentos arī valoda ir tik sarežģīta, ka jēga ir diezgan grūti uztveram. Un tātad, kādas ir Ulis tulkotāja iespējas chronoloģiski atveidot šo valodas un literatūras attīstības vēsturi, vēlams tā, lai lasītājs spētu atpazīt imitācijas faktu un arī imitētos žanrus, periodus, autorus. Nu, skaidrs, ka pilnībā jau tas nav iespējams valoda atšķirības dēļ, literatūras attīstības atšķirību dēļ. Piemēram, latviešu literatūras vēsturi, protams, ir krietni īsāka par angļu literatūras vēsturi, pastāv žanru atšķirības, turklāt latviešu lasītājs nav pazīstams ar vairumu Joyce imitēto autoru un darbu. Bet tad mazliet par to, kā tad Ulis tulkotāja dažādās valodās, nonāksim arī pie dzintara soduma,
raudzījušies uz šo Hēlija vēršu tulkošanu, kādas ir šīs iespējas, kāda bija viņu tulkošanas koncepcija. Un šeit galvenie tādi konceptuālie jautājumi ir, vai izmantot nacionālās literatūras darbus kā stila paraugus, vai visu radīt pašam, un vai izmantot Joyce'a imitēto darbu tulkojumu attiecīgajā valodā. Un tad es gribētu minēt dažus piemērus no Ulisa tulkošanas prakses. Koncepcijas ziņā interesanti ir divi Ulisa tulkojumi somu valodā, ko veikuši Pentti Saarikoski, tulkojums iznāca 64. Gadā, un Lēvi Lehto tulkojums izdodas 2012. Gadā. Un abi tulkojumi ir ļoti atšķirīgi. Būtiski atšķiras, tie būtiski atšķiras tieši šīs tulkotā izvēlētās koncepcijas dēļ. Saarikoski 60. Gados ļoti centās pielāgoties somu lasītāju ērtībām, un tāpēc kritiķi viņu tulkojumu vērtē kā ļoti brīvu, tā pašā laikā uzsvarot, ka tajā, tāpat kā Joyce'am, ir daudz humora, lai gan šis humors ir ļoti somisks, nevērs anglisks. Un tulkojot Hēlija vēršas, Saarikoski neizmantoja nekādus somu literatūras paraugus, bet brīvi radīja dažādos stilus pats. Savukārt viens no jaunā tulkojuma autora Lēvi Lehto argumentiem par to, kāpēc nepieciešams jaunais tulkojums, bija tas, ka somu Ulis ir jāpārtulko atpakaļ no Saarikoski uz Joyce'u. Un Lēvi Lehto, tulkojot šo nodeļu Hēlija vēršas, dažādo stilu paraugus chronoloģiskā secībā ir ņēmis no grāmatas par modernās somu valodas vēsturisko attīstību. Neskatoties uz to, ka somu valodā rakstītās literatūras vēsture ir daudz īsāka par angļu literatūras vēsturi. Bet citādi ir, piemēram, ar krievu literatūras un valodas vēsturi. Ulis tulkotājs krievu valodā, Sergejs Haružijs, par savu tulkošanas koncepciju rakstīja, ka vēsturi var parādīt tikai vēsturi. Un Hēlija vēršu tulkojumā stilam un valodai jāmainās no senajiem pirmsākumiem līdz mūsdienu žargonam. Un krievu literārās valodas vēsturi sākot jau ar kieviešu un bulgāru avotiem līdz simbolismam un 20. Gadsimta sākuma žargonam, stilu un vārnīcu daudzveidības ziņā notikušo izmaiņu diapazonu ziņā noteikti var sacensties ar jebkuru moderno Eiropas valodu, tostarp angļu valodu. Problēma, kam pievēršas Sergejs Haružijs, ir, kā krievu literārās valodas vēsturē piemeklēt tos krievu literatūras darbus, kas atbilst Joyce izmantotajiem hipotekstiem. Piemēram, vai valodai visvecākajā senkrievu hronikā, kas ir no 12. Gadsimta, un valodai, ko angļu valodas vēsturē dēvē par kalvēju Alfrēda un bīskapa Elfrika valodu, tas ir 9. 11. Gadsimts, vai šīm divām valodām mūsdienās piemīt apmēram vienāda nesaprotamības pakāpe. Ko tulkotājs grib panākt? Viņš grib panākt tulkojumā tādu pašu efektu, kādu sniedz oriģināls. Nesaprotamība, neskaidrība ir būtisks Joyce'a tekstu rakstura lielums, nu vismaz Hēlija vēršu sākuma daļā, kur ir senāko periodu tekstu imitācijas. Savukārt par dažu Hēlija vēršu fragmentu tulkojumu stilistisko paraugu Hružijam nav nekādu šaubu, piemēram, viņš saskata izteiktas paralēles starp 14. Gadsimta Sera Džona Mandevila ceļojumiem, ko Joyce sadarinājis, un slāvu autoru ceļojumu piezīmēm. Tāpat starp 18. Gadsimta angļu un krievu tekstiem, kad krievu literatūrā gan nav attīstītā romāna žanra kā angļiem, bet toties ir ļoti dažāda, ļoti attīstīta valoda. Un par galveno tulkošanas un stilu paraugu izmantošanas principu Sergejs Haružijs ir izvēlējies krievu un angļu tekstu attiecīgo gadsimtu sakritību un arhaismu un, kā viņš saka, nesaprotamo vārdu proporciju katrā šī Hēlija vēršu fragmentā. Savukārt bulgāru tulkotāja Iglika Vasiljevas nav izmantojusi šos pareizticīgo kristiešu baznīcas tekstus, ko ir izmantojusi Sergejs Haružijs un viņa otrs tulkotājs, kas strādāja kopā ar viņu. Viņa nav izmantojusi šos pareizticīgās baznīcas tekstus, jo uzskata, ka ar tiem nevar aizstāt
Džoisa latīņu tekstus, kā to darījuši krievu tulkotāji, latīniskos tekstus precīzāk, nevis latīņu tekstus. Vasiļeva izmantojusi Džoisa imitēto autoru tekstus kā piemērus, daļa no tiem jau bijusi bulgāru valodā, lai gan ne visi, un šie teksti viņai devuši arī pietiekamu pārliecību par to, ka viņa pati var radīt trūkstošos stilus bulgāru valodā. Man, diemžēl, nav informācijas par tulkotāju koncepciju lietuviešu Ulisā, kurš izdos 2000. Gadu sākumā, bet attiecībā uz Hēlija vēršiem savu tulkošanas koncepciju bija lietuviešu dzejniekam un tulkotājam Tomam Venclovam, kurš 68. Gadā pārtulkoja dažas romānu nodaļas. Un Venclova stāsta, ka Hēlija vēršu tulkošanā viņš gan nav ticis tālāk par pirmajiem uzmetumiem, bet atklāja, ka noteiktās Hēlija vēršu vietās viņš noteikti būtu eksperimentējis un lietojis ne tikai dažādas lietuviešu literārās valodas attīstības pakāpes, bet pašā nodaļas sākumā arī senprūšu valodu, jo tā ir radniecīga lietuviešu valodai tikai arhaiskāka. Tātad Venclova, Džoisa darba latīņu valodas funkcijas šajā teksta vietā vismaz daļēji gribējis piešķirt prūšu valodai. Un Venclova ir atzinis, ka traucējušais faktors tulkošanā lietuviski ir tas, ka lietuviešiem nav tik ilgas literārās tradīcijas, un tāpēc slengs un urbānā leksika lietuviešu valodā ir relatīvi neattīstīti, un arī tas, ka daudzi stila paveidi, ko Džoisa lieto, lietuviešu valodā gandrīz nepastāv, un tie jārada. Un kāda tad bija latviešu tulkotājas interesoda un pieeja dažādos stilos uzrakstīto fragmentu tulkošanai Hēlija vēršos? Sodums nekad nav pieminējis kādas īpašas grūtības Hēlija vēršu tulkošanā. Viņš uzskatīja, ka latviešu valodā ir pietiekama stilistiskā bagātība, kā viņš teica, nogulsnes no dažādām Eiropas vietām un laikmetiem, ka nepieciešams tikai izvēlēties to atbilstošāko. Un savās tulkotāju piezīmēs Sodums atklāja daļu no izvēlētajām atbilsmēm latviešu valodā un literatūrā. Te es citēju. Nodaļa sākas ar penterīgu disertācijas gabalu, tad nāk vienbalsienīgs lakonisks anglosakšu hroniku stils, agrīnās baznīcas valodas ikona, Mendevils, Melorijas, ļāpīgs dēku stāsta garā, elizabetīniešu proza, sērs Tomas Brauns, noderēja Mancelis, Banjans, savā ziņā līdzība baptistu mācītāja Freijas stilam, Pepijs un Īvlins, Andrejs Johansons, Defo, Priežkalna rozes garā, Svits, žirkta nekaunība tautiska leksika, Stērns, kā par brīnumu noderēja elementi no Erika Ādamsona, Goldsmits, ekstātisks, bruņniecisks, 19. Gadsimta populārzinātnisks žargons, žurnāls Austrums, gotiskais romāns De Quincy, elementi no Bendrupes skudrumeistera, Lendors, dzidrs disciplināts, varbūt krūza tā rakstītu prozu, Dickens, Vilis Lācis, dzītaru dzimtā veselām lappusēm rakstīja Dickensa veidā, citātu beigas. Un tā tālāk. Daudziem autoriem Sodums atroda paralēles 1880. Gados dzimušo latviešu rakstnieku un zinātnieku darbos. Sodums raksta tā. Kā redzams, turējos pie darba metodes. Stils ir zināma psihes ievirza, kas izsakās valodā. Stils salīdzinot un par tiem meklējoties atklājas, ka daudzi mūsu rakstnieki ir stila atdrinātāji, ne pirmās rokas radītāji. Justos laimīgs, ja šās nodaļas tulkojums ierosinātu kādu jaunu literatūras zinātnieku un viņš uzrakstītu latviešu literatūras vēsturi no stila viedokļa, citātu beigas. No redzams, ka Sodums ir izmantojis latviešu literatūras paraugus, bet nav izvēlējies tos pēc chronoloģijas principu no senākā uz jaunāko, bet vadījies pēc savas valodas izjūtas, pēc savas izjūtas par stilu līdzību. Tā saistīs Tomasu Braunu ar Georgu Manceli, Lorenza Stērnu ar Eriku Ādamsonu un Čārzu Dikensu ar Vili Lāci. Sodums nav izklāstījis, kā noticis Hēlija vēršu tulkošanas process, kā tieši izmantot piesauktu autoru darbi, tikai kā iedvesmas avots vai aizņemoties noteiktus valodas līdzekļus. Tas ir diezgan grūti nosakāms, bet šķiet, ka latviešu tekstus Sodums izmantojas ne tik daudz, lai aizņemtos kādus valodas elementus,
bet gan kā iedvesmu savotu tulkojumam, nu, lai gan atsevišķi fragmenti varētu būt izņēmumi. Un šāda soduma pieeja neatspoguļo latviešu valodas attīstības gaitu, un sodums pats to ir apzinājies, jo Hēlī vērša sākuma fragmentos, jo īpaši ir vērojami tulkotāji centieni valodu nedaudz arheizēt, galvenokārt ar vārdu izvēles palīdzību. Toties tulkotājs ļoti centies veidot katru nodaļas fragmentiņu savā atšķirīgā stilā, nu, ar dažādām sekmēm. Dažos sodoma tulkojuma fragmentos var saskatīt norādes uz hipotekstiem, bet citur savukārt tulkotājs nav izmantojis pat salīdzinoši vienkāršas iespējas šīs norādes veidot. Tad vēl es gribētu pieminēt divas tulkojuma īpatnības, kas reizēm tulkojuma zinātnē tiek uzskatītas par tulkošanas universālajām, proti īpatnībām, kas piemīt visiem tulkojumiem. Viena īpatnība ir tā sauktā eksplicēšana. Tulkojuma teksts ir vieglāk uztverams, saprotamāks, nozīmes ziņā skaidrāks nekā oriģināls. Un kā atzīst tulkojuma pētnieki Joyce Ulisa gadījumā, tas tā ir gandrīz vienmēr. Vai daži saka vienmēr, un tā ir arī Ulisa latviešu tulkojuma salīdzinājuma oriģināli. Otra īpatnība ir stilistiski sarežģītu tekstu vienkāršošanu tulkojumā, atkal salīdzinot ar oriģinālu. Jeb varētu teikt teksta stilistiska nivelācija. Proti tulkojums ir valodas normām atbilstošāks, stila ziņā netik krāsains, netik izteiksmīgs kā oriģināls. Taču, protams, tulkojumā ir iespējama arī stilistiska atbilstība, kad tulkojums stila izteiksmības ziņā līdzinās oriģinālam un arī stilistisks pastiprinājums, kad oriģināls ir stilistiski neitrālāks nekā tulkojums. Un jāsaka, ka sodoma veiktajā Hēlī vērša tulkojumā ir grūti noteikt, kādi pārveidojumi stilistikā dominē. Ir gan šī stilistiskā nivelācija tulkojumiem tipiskā, gan atbilstība, gan arī stilistiskie pastiprinājumi. Kas vēl raksturīgs sodoma tulkojumam no stilistikas viedokļa, ir redzams tas, ka sodoms ļoti labi pārzinājis Bībeles tekstus un pratis tos izmantot. Gan tajās teksta vietās, kur Joyce citē un pārfrāzē Bībeli, gan atsevišķās vietās, kur tulkotāji prāt bijis nepieciešams tekstam piešķirt arhaiskāku noskaņu, sodoms lietojas Bībeles valodu. Protams, tas nav vienīgais arhaizācijas līdzeklis, viens no arhaizācijas līdzekļiem sodoma tulkojumā. Un vēl kāda būtiska Ulisa latviešu tulkojuma stilistikas iezīme ir sodoma paša individuālā stila klātbūtne tulkojumā, visās romāna nodaļās. Šim sodoma individuālajiem stilam, kas piemīt viņam kā autoram, ir raksturīga vēlme pēc lakoniska izteiksmes veida, kas daudz viet neatbilst Joyce stilam Ulisā, izvairīšanās no priedēkļu un noteikto galotņu lietošanas, kas mūsdienu lasītājiem rūta rada tādu iespaidu par īpatnēju stilu. Un, protams, attieksme pret pieturzīmēm, jo no soduma izvēle neatdalīt palīgteikumus ar komatiem, jo, kā sodums pats teicis, nelietot bizantisko latviešu valodu. Rezumējot iepriekš teiktot par latviešu tulkojumu, tātad galvenās soduma tulkojuma stilistikas iezīmes ir šī stilistiskā dažādība, un neraksturīga Ulisa tulkojumiem stilistiskā nivelācija kopā ar centieniem to kompensēt. Kompensēt ar tiem stilistiskajiem pastiprinājumiem. Un tāpat arī tulkotāja kā autora individuālā stila klātbūtne tulkojumā. Paldies par uzmanību. Tas arī bija viss no manas puses. Sigita Skundze, vienkārši fascinējoši. Vienkārši fascinējuši. Mēs arī pat runājam pagājušajā gadā. Nu, sodoms tulkoja Joyce un grāmata iznāca 60. Gadā, Zviedrijā. Labi. Mums tas visiem trimdā bija. Ja? Lai gan es atzīšos, man baigi grūti. Lācies, nevarēja tik galā ar viņu. Bet ir tad, viņš pats bija neapmierināts ar to tulkojumu. Un tad jūs jau minējat Hansons. Ar viņu kopā, jā, nu, rediģēja, uzlaboja it kā, jā, un tad vēl slimnīcā būdams sodoms dēv savu svētību, ka, nu, šitas ir tas, nu, viņa labākais, nu, tulkojums, jā, 2003. Gada tulkojums, Hansona redakcijā. Kā jūs domājat?
salīdzināt abas divas. Kur ir vieglāk lasīt? Pasakiet, būs. Es domāju, ka šis pēdējais variants varētu būt labākais, vismaz skatoties tos fragmentus, ko es esmu salīdzinājis, jo arī, lai kā Sodumam nepatika Lūcijas Rambekas redakcija, viņš tomēr ir ņēmis vērā arī viņas ieteikumus, kurus beigās atzinis par labiem. Nav tā, ka viņš pilnīgi visus ir svītrojis ārā. Viņš ļoti ir pārdomājis to, kā labāk darīt un kādu šo to reakciju, redakciju veidot pēdējo. Kaut gan man pašai, es nezinu, ko no Rikstena, piemēram, par to teikt, bet man pašai ir aizdomas, ka ja viņam būtu ļāvis viņa dzīves laiks, tad iespējams, ka viņš būtu strādājis vēl pie šī tulkojuma un darbojies vēl tālāk un beidojis vēl mēģinājis nonākt tuvāk Džoisam. Starp citu, es nezināju, man lietuvieši teica, ka nebija Ulises lietuviešu valodā, bet tagad jūs sakat, kad iznāca kaut kad 2000 gadu sākumā. Jā, divos sējumos, man liekas, 2003. un 2005. Gads, divi tulkotāji, Brazauskas un Repečka. Jā. Bet tas pirmais, ko es minēju, Venslova, tas ir presē publicēti fragmenti 68. Gadā. Labi, tas nebija viss tulkojumi. Bet Igauņiem nav ko? Cik es zinu, es zinu ka pagājuši gadu. Es zinu, ka pagājuši gadu vismaz divi igauņu tulkotāji strādāja katrs pie savas Ulis tulkojuma versijas. Vai šīs pie tulkojuma jau ir publicēti, es nemāku teikt. Gribētu gan to noskaidrot. A, tad divi strādā pie viņa tulkojuma. Nu, malas, jā. Jā, cik es sapratu, katrs atsevišķi, jā. Nu, varen. Labi, nu, liels paldies, bet tagad...